Re! Viss ēters ir te! Šā gada sākumā ceļu satiksmes drošības padome lēma piešķirt 700 tūkstoši eiro vidējā ātruma kontrolas sistēmas ieviešanai Latvijā. Ar jauno sistēmu varēs panākt, ka autovadītāji nevis piebremzēs uz dažiem simtiem metru fotoradaru tūmā un pēc tam atkal brauks ātrāk, bet gan daudz garākā ceļa posmā, pat vairāk kā 10 km attālumā, būs spiest pārvietoties ar atļautu ātrumu. Ja ir atļauts uz 90 un satiksmes dalībnieki brauc jau tur vidējo, kā varam redzēt, pēc Latvijas valsts ceļu savāktiem datiem 100, 106, 110 šis vidējais ātrums mērīšanas punktos, tad mēs to samazinātu jau uz 96 vai 90 tuvāk, kas tad dod uzreiz būtisku uzlabojumu, jo katrs kilometrs samazina pa 4% negadījumu iespējamību. Satiksmes ministri apkopojusi pieredzi ar vidēja ātruma fiksēšanas ierīcēm Nīderlandē, Austrijā un Lielbritānijā. Dati liecina, ka šajos posmos par 31 līdz 65% samazinājušies ceļu satiksmes negadījumi ar cietušajiem. Drošas braukšanas skolas direktors Jānis Vangs stāsta, vidēja ātruma mērīšanas iekārts ir viens no efektīvākiem risinājumiem, lai kontrolētu pārgalvīgos autovadītājus, kuri krietni pārsniedz ātrumu. Ja pabraukā pa valstīm, kurās šie vidēja ātruma kontrolas radari ir salikti, nav tālu jābrauc, te pat Lietuvā diezgan jau plaši izplatīts ir šis te vidēja ātruma kontrolas radara tīkls, tad ļoti labi var redzēt, ka tajos ceļa posmos nav kaut kādu lieku apdzīšanu, nav tādas agresīvas kaut kāds arī braukšanas, un tā satiksme ir laidana, laba, droša diezgan. Latvijas valsts ceļa noteikuši 16 prioritāros posmus valsts autoceļa tīklā, kuros tiks ierīkot vidēja ātruma kontrolas sistēma. Tiek lēsts, ka ar piešķirto finansējumu sākotnēji varētu aprīkot 5 līdz 8 ceļu posmus. Trīs galvenie kritērija, pēc kuriem tika vērtētas šīs te vietas, kurās uzstādīt šo sistēmu, bija ceļu satiksmes negadījumu skaits, satiksmes intensitāte, tai skaitā krāvas transporta īpatsvars un ceļa konfigurācija, proti vai tur ir pieslēgumi, kādi tie pieslēgumi ir un citas nianses, kas ietekmē to, vai tur ir iespējams ierīkot šādu te sistēmu. Tomēr jaunās sistēmas uzstādīšana šogad izpaliks. Latvijas valsts ceļu lūguši ceļu satiksmes drošības padomu pārcelt finansējumu uz nākamo gadu. Šogad izstrādāt elektrības pieslēguma būvprojekti, lai sistēma varētu uzstādīt un atsevišķos posmos jau notiek elektrības pievilkšana. Tomēr šobrīd nav iespējams izsludināt iepirkumu iekārtu iegādēm uzstādīšanu. Iemesls ir jāveic izmaiņas vairākos ministru kabineta noteikumos. Pretējā gadījumā jaunās ierīces nebūs iespējams certificēt un verificēt. Es ceru, tad jau nākošajā gadā pēc māja, kad jau būs saskaņots arī šie te mērīšanas līdzekļi ar Eiropas komisiju un visi jau tās tehniskās nianses būs pilnībā skaidrs, tad jau valsts ceļi varēs pilnīgi ķerties jau pie šo iekārtu uzstādīšanas. Un attiecīgi valsts policija tad šos mērījumus varēs ņemt vērā un attiecīgi piemērot pret pārkāpējumu. Tātad vidēja ātruma kontrolas sistēmu Latvijā varam gaidīt neātrāk kā nākamā gada vidū. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.